Vēlreiz, mums esam būti. Es daru savu, mana ģimene, es kā radu savu ģimenu saniem, ja mana ģimene smaida. Es te nonāku klāts, un pats arī aizviešu. Es vienkārši vajadzētu soļšiem kumpu, aha. Es vajadzētu, aha, un nevajadzētu kumpu. Dejošana ir mana vislielākā mīlestība un sirdslieta. Es neko citu negribu darīt, kā tikai dejot. No dejošanas esmu atkarīgs. Es pat nezinu, nav tādas tā kā definīcijas. Dejot ir tāpat kā elpot. Es te nonācu pats un pats aiziešu. Man spēl, man noteikumi, tev spēlēt aizliegts. Es daru savu, man ģimenes smaidas. Varu parādīt vēl vairāk, tikai iedod man laiku. Jā, jo vairāk centies, jo vairāk tu gūst. Jo vairāk dari, jo līdz mērķim seļ vieglāk kļūst. Viņu teis, jo augstāk kāps, jo vientuļāk būs. Es esmu uzkāps augst, bet man tā vientulība trūkst. Jā, un workshops bija vienkārši awesome. Paldies, Jāni! Viss bija super, es pirmo reizi dejoju pie latviešu dziesmas un horeogrāfija ir super. Deja bija ļoti baudāma un kā arī mūzika. Man patika tas, ka cilvēki tiešām spēja novērtēt citu cilvēku darbu un viņi paši arī ļoti daudz strādā. Pat tajā laikā, kad es trenēju, man liekas, ka viņi strādājuši ir vairāk nekā es. Jo es salieku horeogrāfiju, bet viņiem vajag viņu iemācīties. Un man vajag viņiem to iemācīt. Un viņi ļoti cenšas un viņi visi bija vienkārši beigti pēc treniņa. Un man tas sagādāja ļoti lielu prieku. Tāpēc arī paldies visiem tiem, kas ieradās uz manu workshopu. Un noteikti gaidiet vēl. Un būs noteikti vēl workshopi vasaras laikā. Es te nonācu pats un pats aiziešu. Man spēl, man noteikumi, tev spēlēt aizliegts. Es daru savu, man ģimenes smaidas. Varu parādīt vēl vairāk, tikai iedod man laiku. Jā, jo vairāk centies, jo vairāk tu gūst. Jo vairāk dari, jo līdz mērķim seļ vieglāk kļūst. Viņu teis, jo augstāk kāps, jo vientuļāk būs. Es esmu uzkāps augst, bet man tā vientulība trūkst. Es sevi turpinu celt, sanāk krist no tīra drēbs un turpinu ceļ. Skatu uz gaisu, mēs rīkojam troksni. Dzīve nedzīvo mūs, bet mēs dzīvojam to, jo līdz pienāks dienas gan saules, es turēšos bez sevis līdz.